Ofisa histeroskopija. Tā ir minimāli invazīva endoskopiska procedūra, jeb metode, kad mēs varam diagnosticēt kādu problēmu dzemdes dobumā. Tātad šis instruments ir histeroskops, kuram ir ļoti tievs kanāls, līdz ar to mēs šo procedūru varam veikt bez intravenozās anestēzijas. Tātad ar šo te instrumentu caur dzemdes kakla kanālu mēs tiekam dzemdes dobumā un varam izgaismot dzemdes dobumu, uzpildam dzemdes dobumu ar fizioloģisko šķīdumu un iegūstam labu vizualizāciju. Un redzam gan olvadu atveres, redzam endometrija, jeb dzemdes gļotāda stāvokli, kā arī redzam, vai ir vai nav kādi veidojumi vai saugumi. Un, ja arī konstatējam šādus veidojumus vai saugumus, mēs to varam ar speciālu instrumentu, ko izvada caur darba kanālu, varam arī noņemt un iegūto materiālu aizsūtīt uz histoloģisko izmeklēšanu. Kādas būtu šīs metodes priekšrocības? Tātad, kā es minēju, instruments ir ar ļoti smalku diametru, 3,5 mm, līdz ar to nav vajadzīga dzemdes kakla dilatācija. Mēs netraumējam dzemdes kaklu, mēs neveicam dilatāciju, tāpēc ir iespējama šī izmeklēšanas metode bez anestēzijas. Tātad nav nepieciešams ievadīt intravenozo anestēziju. Sieviete atnāk pie ginekologa uz ginekoloģiskā krēsla, ērti iekārtojas, un mēs caur kanālu ievadam šo instrumentu. Procedūra aizņem 15 minūtes, sieviete pieceļās un dodas mājās. Vada savu auto un dodas atpakaļ uz darbu. Jā, var dažas stundas būt neliela velkoša sajūta vēderlejas daļā. Tajā dienā var būt arī nelieli ūdeņaini izdalījumi, kas ir normāli. Un nākamā dienā sieviete vispār ir aizmirsusi, ka viņai šāds izmeklējums vispār ir bijis. Un bilde, ko mēs iegūstam šī te izmeklējuma laikā, izskatās šādi. Tātad mēs redzam šeit dzemdes kanālu, te tiek ievietots instruments, un šādi izskatās dzemdes dobums un instruments darba, ar kuru mēs varam izdarīt attiecīgo manipulāciju. Kādas būtu indikācijas ofisa histeroskopijai? Numur 1 tā būtu neauglība, jeb auglības problēmas. Pat tad, ja mēs redzam ultrasonogrāfijā, ka dzemdes dobums izskatās pilnīgi normāls, tad pasaules prakse un pieredze rāda, ka vienmēr vajag dzemdes dobumu arī apskatīt, vizualizēt un paņemt iespējams kādu paraugu. Kāpēc? Tāpēc, ka sīkus veidojumus mēs varam arī neredzēt ultrasonogrāfijā, hroniski iekaisuma pazīmes mēs varam arī neredzēt sonogrāfijā. Tā kā tas ir tas, ko mēs redzam tieši šī izmeklējuma laikā. Vai arī saugumi vai nelielas starpsienas, tās arī mēs sonogrāfijā varētu neredzēt. Tāpēc būtu svarīgi pie neauglības apskatīt dzemdes dobumu un paņemt iespējams kādu paraugu. Tad kādas vēl indikācijas būtu? Ja mēs sonogrāfijas laikā redzam, ka ir, teiksim, neliels polips līdz 1 centimetram, šādu polipu mēs arī varam noņemt bez intravenozās anestēzijas ar ofisa histeroskopu. Vēl, piemēram, ja sievietei ir aizdomas par hronisko endometrītu vai aizdomas par to, ka ir šie te saugumi vai salipumi dzemdes dobumā, tad šī arī būtu ideāla metode. Bet kādreiz mēs šo metodi varam lietot arī tīri diagnostikas nolūkā. Mēs redzam, ka dzemdes dobumā ir miomas mezgls un plānojam iet uz histeroresektoskopiju, ko jau dara intravenozajā narkozē, bet mums varbūt ir jāsastāda operācijas plāns vai jāsaprot, vai šis mezgls būs pilnīgi izlobāms histeroresektoskopijas laikā. Tad ir ļoti labi, ka mēs pirms tam varam paskatīties un pārliecināties, vai ir vērts iet uz jau tādu lielāku operāciju. Tātad ofisa histeroskopija, minimāli invazīva izmeklēšanas metode, kas neprasa daudz laika, 15 minūtes, sieviete ierodās, veicam izmeklējumu, nosūtam materiālu uz izmeklēšanu, sieviete dodās mājās, ātri, ērti, vienkārši.